Re, viss ēters ir te! Grupai Riga šodien iznāks jauna dziesma – Candyman. Un jums būs lieliski iespēja to arī redzēt un dzirdēt jauno videoklipu un dziesmu. Un Mārcis Jundzis grupas. Jūdzis? Jā! Yeah. Es atvainojos. Mārcis Jūdzis ir mūsu studijā. Un kāpēc mums bija končis pirms tam? Tāpēc, ka tu mums atnesi končis. Vai tas ir saistīts ar to, ka tomēr jaunā dziesma saucās Candyman? Jā, tieši tā. Candyman. Es bāžu mutē un jautāju tev nākamo jautājumu. Klausies. Jā. Candyman. Kas tas ir? Par ko tas ir? Un kas ir projekts Rīga kopumā? Bija tā, ka Rīga gribēja pieteikties uz Eiroviziju un nedaudz pieļāva pieteikumu rakstu drukas kļūdu un nokļuva Euromission šovā. Tā kā mēs tur ieradāmies, mēs sapratām, ka tas šovs ir nolemts neveiksmēji. Un operators, kas visu to filmēja, tas bija pilnīgs nejēga. Žūrija bija ok, kolorīta. Un mēs savu darbu izdarījām, jā, bet tas šovs, kā izrādās, beigās netika translēts, jo operators nebija viss savienojis kā vai. Ne? Un tā arī tapa klips? Jā, tas ir reāls notikums un tā viņš arī tapa. Mēs varbūt varam fonā mazliet palaist. Palaižam fonā, jā. Runājot par projektu Rīga, tas ir tavs solo projekts, bet vispār tu esi īstens dzels svilku dalībnieks, vai ne? Jā. Vai tas ir tāds tā kā relaksēšanās veids no dzelzsvilka? tas ir tāda relaksēšanās, meditācija un viss pārējais. Un arī, redzi, šī projektā savā es nespēlēju bungas. Un tā kā es visu mūžu spēlējis bungas, tad man nav nekad nācies padejot. Tad šeit man ir bundzinieks, un šeit es varu ritīgi izdejot. Kā tu raksturot šo grupas Rīga muzicēšanas stilu? Oi, stils. Rīga ir tā, ka tas, kas nāk galvā, tas nāk arī ārā no galvas. Kas nevienmēr ir labi, bet mūzikā varbūt var, vai ne? Mūzikā drīkst, māksli māksli. Jā, jau tā vēl kaut kā. Saprotam, ka pat labāk norisinās darbs pie grupas pirmā albuma. Jā, albums būs, bet man likās, ka būs pavasarī, bet vakar es izlēmu, ka būs rudenī. Vēl jāpastrādā. Jā, rudens tas ir īstais ražas laiks, un līdz ar to rudens būs labāk. Guntars Račs ir paredzējis grupai pat pasaules slavu. Vai jūt, ka šis sapnis varētu arī piepildīties? Vienreiz gandrīz piepildījās. Jā, Grammy bijāt nominēti. Jā, nominēti nevis. Mēs tikām Grammy sarakstā. Divsimtniekā, jā. Jā, divsimtniekā. Bet tā bija tāda laba sajūta, ka tu esi uz vienas strīpes ar Justin Bieber un Prodigy, kas ir īstenībā man tāda bērnības mīļākā grupa. Jā, man arī. Jo arī. Vispār tanī laikā meitenē bija modē Backstreet Boys. Ne. Melinda. Bet kādā ziņā viss notiek un tas ceļš uz to pasaules slavu, tas ir tāds skaidri iezīmēts vai tas tomēr ir tāds brīvā laika projekts? Bet tas ir man bijis jau no 12 gadiem, ka man kaut ko tādu gribējies sasniegt. Pirmais sapnis par to. Vienreiz man bija tāds interesants sapnis, kad es labprāt gribētu kādreiz spēlēt kopā ar Gona Apes uz viens skatus. Pagāja 15 gadu, un tas piepildījās. Palaižam mazliet klipu. Palaižam, jā. Candyman, konfekti. Nē, konfekti šīs. Jā. Yeah.
Lielā mērā viss ir skaidrs. Ir, jā. Ļoti daudz pozitīvas enerģijas, par to patiešām prieks. Jā, un es īstenībā gribētu teikt, lai šodien, kamēr jums būs reklāmas pauze, pirms laika ziņā, vai ne? Jā. Droši cilvēki var iet, noskaties YouTube'ā. Kur nākamais koncerts Rīgai? Rītdien mēs būsim zelta mikrofonā. Labi. Pēc tam Dubajā, Amsterdamā. Tā. Pie tā arī paliekam. Pie tā arī paliekam. Paldies, sekojiet līdz mums Facebookā. Rīga, jā.